Tā ir. Asums ir? Jā. Jau filmē? Ar plakātu nepietiek? A? Nē. 6. septembrī. Nu, es tevēju asumu iesaistīt. Izrādi jauniešiem. Kādā? Žurka. Jā. Draudzīgi aicinājumu Liepājas pilsētas 5. vidusskolā 6. septembrī 7. vakarā. Es vienu paņemu šo. Čip nebūs ziepes, ka tā YouTube liek? Nu, nē, tas pa vēlatīja. Turpins stāstīt. Pēc tam after parties, pēc izrādes. Red Sun Buffet. Es nemāku izrādi. Red Sun Buffet. Red Sun Buffet. Jā. Visi informācija par izrādi te. Šit es nestrādāju. Izrādi žurka? Es tev viss pateicu, es draugi. Es nevienu, ko vēl vajadzēju. Tā kā viņš tev uzrakstīt, tad visi ir, bet... Tā to rīt, tad ne? Aiz nezinu.